Osvalds Kundziņš ir viens no Daugavpils uzņēmējiem, kas ir gatavs nodarbināt savā ražotnē arī bēgļus. Galvenais, lai potenciāliem strādniekiem būtu praktiskas iemaņas. Viņam piederošā šūšanas uzņēmumā, kur tiek šūts darbā apģērbs un kostīmi Tour de France velosportistiem, šobrīd tiek nodarbināti aptuveni 100 šuvēju. Jābūt kaut kādai sistēmai, lai viņam būtu spiesti meklēt darbu, jeb, teiksim, apmācīties un apgūt profesiju un strādāt. Ja? Nu, cik es esmu pazīstams ar musulmāņiem, ja? Pie mums Latvijā taču viņi arī ir, ja? Jo viņi kaut kā paši sev rada darbu. Ja? Viņi taisa restorānus, tur kafejnīcas. Galvenā, lai būtu valsts politika tāda, lai, teiksim, viņus varētu apmācīt un lai viņi, kā saka, atrastu savu vietu sabiedrībā. Valsts nodarbinātības aģentūras Daugavpils filiālē pašlaik ir reģistrētas 1090 vakances un vairāk nekā 6000 bezdarbnieki. Kā norāda filiālis vadītāja Inna Bačarava, tieši šuvējas ir viena no vakancēm, kas aizpildās samērā grūti, galvenokārt atalgojuma dēļ. Viņa piebilst, ja iebraucējiem būs vēlme stāties uzskaitē, tad viņi saņems visu pakalpojumu klāstu, kas pienākas bezdarbniekam. Problēmas ar šuvēju uzņēmumiem. Ar šuvēju uzņēmumiem, neskatoties uz to, ka mums uzskaita uz šobrīd stāv 183 bezdarbnieki, bet pētot to situāciju un kas ir datu bāzē, cik ir izteikuši vēlmi, vēlmi ir izteikuši atgriezties darba tirgu tieši pēc šuvēja profesijas ir tikai 10. Daži negrib atgriezties tieši pie konkrētā darba devē, kaut kuram jau ir veselības stāvoklis pasliktinājies. Un saprotams, ka gribas nopelnīt vai vairāk par minimālo, vai vismaz minimālo. Tas ir 480 minūtes, šuvē ir jānostrādā. Ja? Pa šo laiku viņai jāsarožā tavu produkcijas daudzums, kas ir, kā saka, konstrukcijās paredzēts. Ja? Viņi jau var sarazot 400 eiro, 500 eiro, 600 eiro, kas kā kurš, ja? Teiksim tā. Tādas, teiksim, ierobežojuma mēs nekādu neuzliekam cilvēku. Pagaidām vienīgi ārzemnieki, kas ik pa laikam tiek reģistrēti Daugavpils filiālis bezdarbnieku sarakstā, ir Krievijas, Baltkrievijas vai Moldovas pilsoņi, kas vēlās integrēties Latvijas darba tirgu.